Manuprāt, ja tu vēlies uzlabot savu veselību, ja tik un tā padarīt viņu tik vien labu, cik viņi ir pašlaik, tev vajag ļoti kritiski domāt to, ja tev vajag skatīties visām lietām, ko tu dari. Cik tu labi ēd, cik tu fiziski esi, jā, cik tev higieniski ir. Nu, bet piemēram, tu, nezinu, labi izgulies, tad, kad tu līdz cikiem naktī tu reāli glāsti ekrānu un tad neizgulējies, eju uz skolu. Nu, tu tātad neesi izgulējies 8 stundas un 8 stundu gulēšana ir obligāta, to saka katrs dakteris, pat zobārsts. Jā, es ļoti maz guļu, manuprāt. Nu, cik rīdēji stundas tu izguli? Nu, es precīzi nevaru pateikt, bet ceļu gulēt to vieniem, diviem un pamostos septiņos, tāpēc man ideja. Tad pirmajās divās stundās skolā tu turpini gulēt? Praktiski, jā, es tur esmu, bet man galva vispār kaut kādā mākonī ir uz neskatos stundās, neskatos, ko skolotāji dar vispār. Ir domājies vēl tikt ieviest arī veselības mācību, tu arī to nogulē. Jā.